Re, viss ēters ir te! Turpinās kandidātu sarakstu iesniegšana oktobrī gaidāmajām Saeimas vēlēšanām. Šodien sarakstus iesniedza divi politiskie spēki – Jaunā vienotība un Latvija pirmajā vietā. Jaunā vienotība uz Saeimas vēlēšanām dodas partijas ministru un deputātu vadībā, kuri izvēlēti par sarakstu līderiem. Un plašāk Madara Līcīte. Šābrīža premjera Krišāņa Kariņa pārstāvētā partija Jaunā vienotība šodien Centrālajā vēlēšana komisijā iesniedz savu kandidātu sarakstu. Kariņš ir partijas premjera amata kandidāts arī turpmāk un pieteikts ar pirmo numuru Vidzemes vēlēšanām gabalā. Kurzemes saraksta līderis būs Ārvils Ašerādens. Svarīgākais jautājums ir valsts drošība. Otrs lielais jautājums ir, lai šodien cilvēki varētu teikt, tik galā ar saviem lielajiem rēķiniem, tātad inflācijas seku mazināšana, un tad, protams, lielie valsts jautājumi, kas ir, lai visi runātu prastu un runātu latviešu valodā. Rīgā pirmais numurs ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam, Zemgalē finanšu ministram Jānim Reiram. Šajos agabalos ar otrajiem numuriem kandidē Inese Lībiņa Egnere un Anda Čakša. Man ir trīs lieli uzstādījumi, kas man tiešām rūp. Viens ir saistīts ar izglītību, sākot no pirmskolas un tālāk jau līdz augstskolai. Man liekas, ka ļoti labi tas, ko es redzu mūsu programmā, ir par zinātnes finansējumu un par skolotāju algām. Diezgan nopietns stāsts. Varbūt tur kā mamma tiešām ļoti tajā iesaistos. Man liekas, ka ļoti svarīgi, kad bērniem ir kvalitīva izglītība. Demokrātija ir jābūt tādai, kas sevi aizsargā. Un tieši šajā drošības kontekstā un arī starptautiskajā kontekstā tieši par demokrātijas pašaizsardzību ir tas, par ko mēs runājam savā programmā, un tas ir tas, kur es redzu savu lomu šajā sarakstā. Latgalē saraksta līderis būs Saeimas deputāts Rihards Kozlauskis. Deputāta kandidātu vidū ir arī reģionālo sadarbības partiju pārstāvji, piemēram Inga Bērziņa Kuldīgā, Mārtiņš Limanskis Zemgalē. Arī reģionāļiem ir jāiesaistās. Valsts kopējā mērogā, jo tikai no iekšienes mēs paši vislabāk redzam, kas pie mums ir varbūt nepareizi, un manuprāt, mums tas ir jāsaka arī skaļi. Kandidātu vidū iekļauti divi bijušie KPVLV biedri, Atis Akatistavs Latgalē un Ieveta Benkena Rīgā. Madara Līcīte, Inkuss Graudiņš, Latvijas televīzija.